Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī šundēļ pirmizrādi piedzīvos Hamlets, ko iestudējis režisors Viestura Skairiš. Šekspīra Lūga Kairiš režijā iecerēta kā šā laika kara hronika, kur nepilnvērtības kompleksu nomākta viduvējība var kļūt arī par karali. Un tas valstī, kurā viss ir tikai izlikšanās un teātra spēlēšana, un lietas netiek sauktas īstajos vārdos. Un izrādes mēģinājumu skatījās kolēģi Ilze Stranga. Režisors Viestura Skairiš Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī Šekspīra Hamlet iestudējumu uzskata kā vērtību, kura raisa dialogu ar Krievu sabiedrību Latvijā. Kairiš Hamlets būs par valsti, kur karo ar savu brāļu tautu mazas teritorijas šķēlītes dēļ. Arī par to, kā rodas monstri un lietas netiek sauktas īstajos vārdos. Šis ir kara laika hronika, un es absolūti sevi izjūtu kā kara laika liecinieku un cilvēku, kuram jārīkojas, nevis vienkārši jātaisa kaut kādu savu mākslu. Un līdz ar to es arī ieskicēju vīziju par galu šim visam, par dažu varoņu neizbēgamo nāvi. Tā ir netik tautas kā elites cīņa. Un kas, manuprāt, šobrīd, kad tauta vienkārši ir nolikta par kaut kā idiotu un gaļas lomā elites uzdevumu vārdā, nu, man liekas, šobrīd mēs Krievijas kontekstā vispār par tautu, diemžēl, nevaram runāt. Tur nav tautas. Hamlet lomā būs Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra talantīgais aktieris Maksims Busē. Viņš ir tikpat vecs kā Hamlets, 30-gadnieks, kurš arī savā dzīvē jau izjutis būtisko izvēli, būt vai nebūt. Un katrs teikums Lūgā sasaucas ar šodienu. Skatuves teksta autors ir Romāns Dolžanskis, kurš adaptējis Boris Pasternaka tulkojumu režisora radošajai iecerē. Vairāk par to, ka cilvēks pieņem kaut ko vai nu nepieņem, vai nu viņš turpina cīnīties vai nu nē. Un tāpēc bet šeit ir tāpēc vienmēr šis jautājums. Un ot, mans šis monologs ir ot, būt vai nebūt par to, ka vai nu tu vienmēr uzdod sev jautājumu, kāpēc tā, vai nu tu man nav svarīgi, kāpēc tā. Pēc visas šīs situācijas viņš vispār nevaram nevienam ticēt. Un tas ir, nu, priekš cilvēka, tas ir viss trakākais moments, man liekas, dzīvē, kad tu esi viens. Hamlets ir pirmais mūsdienu modernais varonis, cilvēks, kurš sāk šaubīties. Visšausmīgākais cilvēks ir tēva Gars, kurš Hamletam liek atriepties. Lūdzās viņam, lai viņš atriep viņu. Protams, Hamletam kā dēlam tas ir jādara, bet tas tēvs pilnīgi nedomā par kaut kādu ētisku morālu aspektu, jo tikko tu sāc atriepties, tu iznīcini sevi kā cilvēku. Stenogrāfs Ievas Jurjānas bunkurveidīgajā telpā ar zemajiem griestiem, kur ap ēdienu galdu jau džingst mušas, Hamlets cenšas izdibināt patiesību par savu tēva nāvi. Tā ir melu, liekulības un puvumu fasādi, kur savu oponentu indē vēl kā viduslaikos. Visiem galma cilvēkiem ir jādzīvo, it kā tādas bedres nebūtu, viņiem jālēkā viņai pāri un jāsadzīvo ar to regulāro kapa sajūtu un ar to regulāro kara sajūtu. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī Hamlets iestudēts krievu valodā. Un skatītāju tulkojumu varēs lasīt latviešu un angļu valodā. Pirmizrāde 5. aprīlī. Ilze Stranga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.